Čau visiem, ir pienācis tas foršais brīdis vasarā, kad mēs esam atbraukuši pie Usmas ezera. Ja jūs to vēl nezināt, ja jūs tikai nesen pieskojuši manam kanālam, tad mēs katru gadu ar ģimeni braucam pie Usmas ezera dzīvot. Mēs vienmēr esam šajā kempingā, šajā vienā kempingā. Un jā, es nezinu, es kaut kā, tā man kā tradīcija filmēt to Usmas vlogu. Es nezinu, vai man paši pirmie vēl ir publiski, bet es zinu, ka man pagājušā gada vlogs ir noteikti publisks, tā kā jūs varat droši nosīties arī tos, droši vien būšu atstājis linku aprakstā. Un jā, mēs šodien izbraucām kaut kur jau 10:00 no rīta, tad mēs braucām pie omas un opju zauci. Viņi mums iedeva visādus dārzeņus, salātus, zemenes, lai mums šeit būtu ko ēst. Tad mēs caur Jelgavu braucām, Jelgavā sapirkām ēdienu šīm dienām. Es jūtīgs pat nezinu, cik mēs dienas būsim, 3 vai 4 naktis, kaut kas tāds, jā. Šādi izstās mūsu nometnīte, te ir mūsu nojumē. Mums jau šajā vietā nav ugunskura vietas, bet mēs iesim uz to ugunskura laikam. Un šeit ir mūsu teltis, pirmā telts, otrā telts, šīs divas vienādas. Šī ir mūsu jā, es pēc tam parādīšu, kā mums priekšā izstās. Mēs sagatēju pārģērbties. Es visu dienu jau nostaigāju kleitā. Nu, ir tas kleita izaicinājums, jūs taču jau to zinat. Un es tagad pārvilkšu bikses, sporta bikses un džemperi un kaut ko tādu. Nezinu, kā tas sakarās paņemu kosmētiku līdzi, es 100% nekrāsošos, mīgas drošībai. Tālāk šajā nodalījumā ir vairākas kleitas, tā kā katru dienu, lai man ir vienu kleitu, ko ielikt Instagramā un ko vilkt. Un tad man ir, kur man sporta bikses un visas pārējās sporta drēbes. Šīs bikses 100% laikos 4 dienas viņā. Mēs esam loze. Paldies! Mums īstenībā šitā vieta, kuru mēs izvēlējāmies, ir vislabākā, jo mums pie pašas tās nojumas ir... Oj, vēš, sāka nedzirt. Jo mums pie pašas nojumas ir leduskapis un kontakts un vēl dzeramais ūdens. Labs, nezinu, viņš ir dzerams, bet tur ir krāns. Tāpēc jā, es nezinu, mēs pie nevienas cits nojumas nav tas. Un es eju lādēt savu telefonu, man ir 2%, tad brīnums, ka tas telefons vēl turas un filmē mani. Paskaties, pilnīgi kā zinādā, ka man vajag. Jā. Tā kā mums nav vēl ugunskurs sākt dzerbināt, te ir tāda mazā plītiņa paņemt mums līdzi. Te ir makaroni un desas un uz galda ir salāti. Es iepriekš teicu, ka es iešu vakarā peldēt, bet, diemžēl, ūdenī ir 3 cilvēki, un neviens no tiem neesmu mēs. Kā tu ūdens? Silts? Nu, tiešām? Silts. Silts, man jāsalikās. Tik smuki. Pirmais ugunskurs iekurināts, un pasīties, cik ārā gaišs. Ir puses 12. Tas ir pa labi, skats. Kas? O, gulbis! Ārprāts! Es saku, viņš nevajag būs gustam. Šādas muļietiņas ir savā lielajā džemperī. Tad esmu zodi nedūts ausīs un ir labāk. Augļies, tur ir gulbis! Tāpēc jau mēs gustu vaktējam. Mums visiem uz maiņām jāmizgāt rauki. Šorīt ir mana un dārtas maiņa. Mēs brauksīs ēdām pankūkas ar zeminēm. Jā, burvīgs trauku kalniņš. Jā, tas lauka. Kur jūs? Nogalināt šitās te baravikas un izpārdīt. Jūs arī suņi? Ustiņ, nepaliksi? Jā, viņi visi iet uz mežu. Mēs paliekam. Kas paliek Dārts un es? Alberts? Jā. Alberts, pasies aiz muguras. Bēdz labāk. Pirmās gailīs no meža, kuras es, protams, ka nelasīju. Es tās labi, tātad mums uz pusdienās gailenes. To nepastāstīju, bet es šeit biju peldēt, Dārts man pierināja.
Un mēs tā kā nospēlējam tos mīnusus, rītīgi ilgi visiem karsti. Un mēs nācām atkal peldēt. Šādis tas ezers. Es beidzot esmu pārģērbusies pēc peldēšanos uz siltajiem drēbēm. Vēls džemperis, sporta bikses. Es vēlīgi dziru to vēju. Rītīgi ceļas vētru uz ezera. Solītais lietas duši tūlīt nāks, tāpēc mums ir man jāapspēj īstenībā uzlādēt telefons, jo kad līs, tad duši nevarēs lādēt. Viskaļākais dzibens pērkons, ko es jau kad dzīvē dzirdējusi. Mums ir gustiņš aizlīdz šeit, aiz madračiem. Manais spilvena. Gustiņ, no boks, mozojas. Labi, guli, tur ir laikam droši. Brīt visiem šodien ir laikam 4. diena. Mums šeit pilsnes ezera. Un tagad mēs jau krāmējamies, mēs brauksim prom drīz. Nu, vēl nē, tā kā ap pusdienas laiku. Es domāju, jūs varat dzirdēt un redzēt, ka ir ļoti liels vējš. Un šāds vējš jau šeit ir otro dienu. Sanāk vakara, visu dienu bija vējš. Pirmajā naktī bija ļoti silts. Otrajā naktī mēs no rīta, pirmajā naktī no rīta mēs pamodām, mēs vienkārši pārkarsuši, bija nenormāli karsti. Tad otrā diena visi bija ļoti silta. Mēs peldējām, visu kaut ko tur darījām. Un tad otrās dienas vakarā naktī sākās negaiss. Tāds rītīgi traks pērko negaiss. Man liekas, ka tas ir tas viens zibens un viens pērkons bija trakākais, ko es jebkad savā dzīvē esmu dzirdējis. Man bija austiņas, mēs gulējām teltī, es skatījuši kaut video, tas bija pirms 12. naktī. Tā kā bija pērkons, bija zibens, tā kā visu varēja redzēt un dzirdēt. Un tad vienā brīdī bija vienkārši tik skaļš pērkons, jūs vispār nespējat iedomāties. Tā kā bija tāds sajūta, ka visa zeme norībēja tā kā ar zemestrīci. Un pilnībā man likās, ka man sirdī tā kā viņš iesita. Nu jā, tas bija tā, ka es vēl to nevaru aprakstīt. Mēs visi vienkārši salicām uz Alvardas pamodās. Mēs tā kā esam trīs telts. Mēs sākām tur čatot pa teltīm, tā kā jūs dzirdējāt. Un, protams, ka visi dzirdējāt, bija vienkārši nenormāli skaļi. Bet jā, es tagad atnācu tādā nojumītē, lai jūs varat dzirdēt kaut ko, ko es stāstu. Un trešā diena bija vējš, un es trešā dienā vispār neko nenofilmēju. Jo vējā pilnībā no jākas filmē, tāpat neko nedzirdēs. Ejam spēlēt pēdējo mīnusu spēli. Šeit Albert. Mīnusi! Malācītis! Un šajā spēlē dabūju otro vietu! Mēs tagad atnācām samaksāt tur. Un īstenībā man interesē, cik mums šogad būs jāmaksā, jo mēs neņēmām šogad ne supus, ne laivas, ne katamarāni, neko pilnībā, jo bija rītīgs vējš un vispār nebija jēga to visu ņemt, diemžēl. Jā, tāpēc man interesē, cik mums būs jāmaksā. Smaksājam. Šis ir viss uzmums ezera karte. Mēs esam šeit. Un tas lielais zibens iespēr kaut kur šeit, man liekas. Man liekas, jā, kaut kur šeit. Mēs bijām šeit gulējām. Jā, bija reāli. Man likās tā kā viņš iespēr, nezinu, kokā virs manas galvas. Jā. Vai ne? Šoks. Atspat boži. Mēs samaksājām 35 eiro. Bet tas bija vēl ar vienu kafiju. Ar diviem saldējumiem. Viss, vai ne? Malka. Es uzmā sāku lasīt grāmatu. Es pat nezinu, kā teikt, vai tā ir sakritība, kas tas ir, bet to grāmatu sauc Katrīna. Un šo grāmatu man ieteica lasīt mana krustmāte. Mēs, kad tas bija vienā pavasara mēnesī aprīlī, jā, bija tāds tā kā izaicinājums, un mēs ļoti daudz braukājām kopā ar riteņiem, es un mana krustmāte. Un viņa man stāstīja par grāmatu, ko viņa sāk lasīt. Viņa šo grāmatu atradā savas mājas bēniņos, tad viņa ievācās tajā privāta mājā, kur viņa dzīvo. Un jā, viņa pavasarī šo grāmatu lasīja, viņa man izstāstīja to sižetu, un tad es kaut kā tā sanācu, ka viņa man tagad to grāmatu atveda uz usmu, un tad es usmā lasīju. 400 lapas tādā diezgan vecā drukā, bet pagaidām diezgan normāli lasās, esmu izlasījis kaut kādu piekdaļu varbūt, tad jau redzēs, kā man iesdušiņu ņemšu uz lidmašīnu līdzi, kad braukšu.
Un tā. Bet jā, tagad esmu pie spices. Mēs varbūt tā mammas spices. Šodien Anna ar Karnīlienu atbrauc no Gruzijas. Viņas bija konkursā. Karnīlienu dabūja tie konkursā pirmo vietu. Anna dabūja arī kas holes tie konkursā pirmo vietu. Un šodien vienas meitenes no Karnīlienu, Signijas draugs, ir noorganizējis nenormāli tādu traku sagaidīšanu. Viņš uzaicināja, viņš tā kā man pirms kaut kādām 3 dienām uzrakstīja, ka viņš to visu rīko. Un jā, tur būs dejotāji, kaut kādi dziedētāji, filmēšana, es tiešām nezinu, kas tur būs. Bet jā, es jau labu laiciņu ar jums runāju. Tā atslēga man ir. Vakardien beidzās 30 dienas kleitās izaicinājums, un es esmu jau 1. jūlijā ar biksēm. Es nezinu, īstenībā tādā parastā normālā siltā dienā es tāpat būtu vilkus kleitu, bet tikai tāpēc, ka ir 1. jūlijs un tieši ir beidzās izaicinājums, man speciāli gribējās uzvilkt šodien bikses. Un tad mēs laimīgi arī esmu savās džinsenēs. Es tagad eju, un es vairs neesmu, vai es aizslēdzu mašīnu, vai es neaizslēdzu. Oh-oh. Mēs esam klāt lidostā. Vispār nav jausmas, ko gaidīt no šīta pasākuma, bet, nu, paldies Dievam, mēs neesam organizators, ne īsti. Mums kaut kas jādara. Mēs varam vienkārši stāvēt un skatīties, kas tur notiks. Jā, mēs ejam uz to vietiņu, cik es savu, tas ir uzvijās stāvēt tā kā aiz čekiņiem galā pa labi. Tātad viss šeit aizbraukšu ar puķēm, ar baloniem. Mēs esam ar tukšām rokām, bet mums iedeva tikko kaut kādas bildes ir sataisīts. Un balons katrai ģimenei iedeva. Jā, kāds te ir patīk pastrādājis. Un Anna tika uzrastīt ģimenes grupā, vai mēs varēsim viņu aizbraukt pakaļ iecevās kultūrstam. Un viņa mēs nezinu, ka mēs stāvam, un tas esmu jauki. Bija bildinājums, bija dejotāji, bija filmētājs, tagad mēs apstājāmies pie viedas, jo tā kā lidostā nedrīkst lidot alkoholu, un viņiem bija sagatavot arī šampanieši. Un tagad viņi tieši šampjus. Nu, kur ir mana? Fars kadrs. Neko parāk daudz šeit nenopirku, es atprādīšu divas lietiņas, ko es nopirku. Tāda pirmā šāda matu gumija, man likās ļoti smuka, man ir tāda ļoti līdzīga kā dzeltena. Un patīk kā izstās, kad uztais asti. Otra lieta ir tāda vējaka, man liekas diezgan dīvains pirkums, priekš silts vasaras dienas. Bet es nezinu, kaut ko ļoti iepatīkās un arī cena bija diezgan okei. Okay. Tad es, man ir video no veikala, kā es viņu mērīju, es nevaru izdomāt sarkanu vai zaļu. Tad es beigās paņēmu šādu te sūnu zaļu, man ļoti patīk šī krāsa. Un es arī gribu nodot trīs sveicienus saviem sekotājiem. Pirmais sveiciens ir Eglīte 11, otrais sveiciens ir Apakšvītra Agatucis, Apakšvītra Igā, un trešais sveiciens ir Andzus, Apakšvītra Anza. Un ja tu vēlies nokļūt no nākamajā video, viss, kas tev jādara, tev ir jāieliek screenshots no mana video, ka tu esi piespiedis tam patīk, un jāietago mani savā Instagrama storijā. Jā, tas būs arī viss šim te video, ļoti ceru, ka jums bija forši jūnijs. Labi ir iesauksies šī te vasara, ceru, ka jums arī turpmākā vasara būs ļoti laba. Un tajā teikamies manā nākamajā video. Pagamās nākamais video varētu būt jau ceļojuma vlogs. Iespējams. Nē, bišķiņ, kaut kas būs pa vidu. Labi, es nezinu. Labi, čau!